Kad es biju maza, vecāmāte man stāstīja par leipu triju. Tur nekā netrūka, tāpēc tur visi dzīvoja laimīgi un nekad nestrīdējās. Beidzās! Un gardas zupas leipu trijā vārīja katrā mājā un katru dienu. Mana mamma teica, ka leipu trija ir tikai pasaka. Zinu, ar tevi kopā dzīvojot, jau pat debesu eņģeļi sāks dzert. Paņemsi bili. Bērni vienmēr rodas tur, kur ir mīlestība. Bet tu domā, ka mamma mīlēja tēti, ja es rados? Iedomājies, ko man skolotāja teica. Bili esot apdāvināts bērns. Citām nav jāskrien pie bānīša ar parādu burtnīciņu. Citas nav lēvara un kropi, un citas nav